Re, viss ēters ir te! Saeima šodien noraidīja bijušās Satversmes tiesas priekšsēdētājas Sanitas Osipovas kandidatūru augstākās tiesas tiesneses amatam. Debatēs izvērtās diskusijas par lēmumiem, kas tika pieņemti Satversmes tiesā laikā, kad Osipova to vadīja, un konkrēti par lēmumu likumdevējam uzdot izstrādāt regulējumu, lai aizstāvētu visas ģimenes Latvijā, arī viendzimuma pārveidotās. Un vairāk stāsta Madara Līcīte. Pēc senatoras Mārītes Zāģeres aiziešanas pensijā augstākā tiesa bija saņēmusi Sanitas Osipovas pieteikumu vakantajam amatam. Pēc viņas uzklausīšanas senatora kopsapulcē tika nolemts atbalstīt kandidatūru un virzīt izskatīšanai saimā iecelšanai amatā. Debatēs saimā vairāki deputāti pauda izbrīnu par Osipovas vēlmi strādāt civillietu departamentā, kas iepriekš neesot bijusi viņas specialitāte, un tādēļ kādas sabiedrības grupas varētu izmantot tiesnesis visiem zināmos liberālos uzskatus, lai panāktu sev vēlamo tiesas iznākumu. Un tieši šis ģimenes jautājums ir tas jautājums, kur mūsu ieskatā varētu rasties konflikts starp saimu un augstāko tiesu, iespējams sniedzot kādas definīcijas vai vēl kaut ko. Es domāju, ka viņi ir daudz labāk būtu strādāt kā profesori kādā no mūsu liberālajām augstskolām, kur jau ļoti daudzi cilvēki ar īpatnējiem uzskatiem. Man personīgi ir iebildums pret to, lasot vairākas intervijas, Kausipovs kundze teica, ka jāizstāv dažādu veidu ģimenes. Vēlāk opozīcijas deputāti arī pārmet, ka Osipova nav iebildusi saimas lēmumam liekt strādāt nevakcinētajiem, kā rezultātā daudzi palikuši bez darba. Man nav pārliecības par to, ka Sanita Osipova tiešām bezkaislīgi un objektīvi, bez jebkādas ideoloģijas, piemēros šo instrumentu, kas ir tiesiskums. Par Osipovas iecelšanu nobalsoja 40 deputāti no Jaunās vienotības konservatīvajiem un attīstībai par pret 29 ZZS Nacionālās apvienības un ārpus frakciju deputāti, bet atturējās 16 parlamentārieši no Saskaņas. Man jāatgādina, ka maniem dārgajiem kolēģiem, kas nedaudz dodas diezgan strauji tādā izteiktā marginālisma virzienā saimā, nekautrējoties lietot saimas debatēs atklāt antisemītisks un homofobisks izteikums. Man par to pirmkārt ir kauns. Tieši šis jautājums, ka tiesu vara pati dod atzinumu par kandidatūrām, ir ļoti nozīmīgs tiesu varas neatkarības garantēšanā, lai atsevišķi politisku un ideoloģisku apsvērumu nedominētu. Osipovas kandidatūras noraidīšana ir trešais gadījums pēdējās 10 gadēs, kad kandidāts netiek apstiprināts darbam augstākajā tiesā. Iepriekš tika noraidīta Māra Vīganta kandidatūra. Viņš bija viens no tiesnešiem, kurš pieņēma lēmumu par drošības līdzekļu apcietinājumu piemērošanu toreizējam Ventspils mēram Aivaram Lembergam. Pārmetot pieredzes trūkumu tiesneša amatā, netika iecelts arī tagadējais deputāts Andrejs Judins. Madara Līcīte, Latvijas.